Cilvēks mirst, un viņa miesas sadalās pamatvielās, bet nekas nezūd. Burtlicis rakstu izjauc un saliek burtus savās kastītēs. Nekas nezūd. Burti visi, tikai domas vairs nav. Tā cilvēka nav, un tas citā veidā paceļs. Rainis, kad nakts. Viskaistāk lakstīgala dzied, kad nakts. Vismīļāk laime laukā iet, kad nakts. Ja ilgojies, tad izej viens, kad nakts. Lai nezin to, neviens, neviens, tik nakts. Dod šai saulē citiem dzīvi, citā saulē tevim dos. Rainis no krājumiņa, es gribēju jums vēl vairāk dot. Kas domas spējas iet, vai atminēt varam? Kā ēnas tās iet, mums nemanot garām? Kurš cilvēks tās jēgtu? Kurš cietums tās slēgtu? Nē, brīvi tās iet, kas domas spējas iet. Man tās ir padomā, kas tīk un dod laimi, bet viss tik klusībā, kā pienākas glaimi. Un kaut mani kar, spiež, slēdz cietumu spailēs, ko varmākam tas dos, es netrīsu bailēs. Divspalviņas nava putnis, divvārdiņi nava dziesma. Vai mans dēls ko lai saku, nu es zinu, nu es teikšu, lai nedzird simtas audzes, par tūkstošām atnāks viens. Tas dzirdēs dziesmu tavu, tas dzirdēs, izdzirdēs. Mācīs tālāk to, kas nāks atkal pēc tūkstots audžu. Ak vai nāks, klusi jēle, atbalsts bija tava dziesma, tai dziesmai, kas aiz laiku. Tā i būs tavai dziesmai atbalsts cita, kas aiz laiku. Es no mūžiem esmu nācis, es uz mūžiem atkal eju. Ļaujinu laiku īsu dusu. Dusa laikā bija tavs darbs. Ļauj iel īsu prieka algu, pašam dziedāt savu dziesmu, pašam redzēt savu prieku. Man jāizveido savu mīļā Latviju par brīvu, politiski un ekonomiski neatkarīgu valsti vēl šajā gadā. Man tā jādara par pirmo pasaules nākotnes valsti. Man tā jādara laimīga. Man jātop par tās pirmo prezidentu vēl šai gadā. Man jātop par latviešu, krievu un Eiropeiskās republikas prezidentu vēl šinī gadā. Man jātop par Raini Lielo, man jāsasniedz apbrīnu radoša laime. Man jābūt stipram un jāuzvar. Man jātop par pasaules un proletariātu pirmo dzejnieku. Man jātop par pirmo Eiropas valdnieku. Man jātop par pirmo jauno cilvēku. Man jātop par jaunās nākotnes proletariskās dramatikas, lirikas un epikas dibinātāju un piepildītāju. Man jādzīvo ilgāk par 300 gadiem pilnā gara un miesas spēkā, sirdsapziņas tīrībā, jāiegūst Nobela prēmija un bezgalīga bagātība. Rainis.